Pats pirmais un galvenais ir ieroci vienmēr apējamies tā, kā tas būtu pielādēts. Tad šis ir pneumatiskais ierocis, tā kā tā lodze enerģija nav liela, tad vienalga vienmēr apējamies kā pielādētu. Un kas attiecās uz treniņu vai šaušanas iemaņu apgūšanu, teiksim, nu, medniekiem telpās vai bez pat saucamā sausa treniņa, bez šāviena izpildīšanas, pirmais galvenais satvēriens, ierocis turam, un tā, teiksim, šitie divi pirksti galvenie, kas strādā, un, teiksim, rādītāja pirksts ir domāts, lai nospiest sprūdu mēlīti, un to daram tikai tad, kad esam gatavi jau šāvienam. Par satvēriem, nu, teiksim, pa stāvošu mērķi, visvieglāk ir vai uz ko, vai šādi, un elpo un atbalstīt pret gurnu. Teiksim, nu, pret prasās man kaut kas, tāpēc es turu uz koka. Un tad ir arī jau piemērots tā, lai uzliekot vaigu uz laidnes. Ir salāgots ar optiku vai parasto tēmiku, ka nav jāstiep kakls vai ļoti tā jāieliecās. Un tad nu, šādi arī stāvam, skatāmies, mērķējam. Kad ir atbilstoši brīdis, lēnām nospiežam. Tā kā šī ienala zvaigžņkara ieroči, ko mēs izmantojam, būtībā šāviens ir ļoti lēns process. Un tad, kad esam gatavi šāvienam, spiežam sprūda mēlīti. Un principā optikā vai tēmeklī domās pavadam to lodi, ka turpinām skatīties, kas tur notiks. Un tas izlaiks, teiksim, iespēju norautam šāvienu vai kur uzrautam šāvienu, tad gribas ar acīm skatīties. Par elpošanu ir tā, ka vissliktākais, ko var izdarīt, droši vien ir censties notēmēt pēc iespējas labāk, ilgu laiku aizturēt elpu tā, kad viss jau jūt, ka vairs nav elpas, un tikai vēl drusku, un tad šāviens pie kur izpildījuma aizlidos velnzin kur. Vienmērīgi lēnu garu elpojot, saprotot, ka tādā pus izelpā tagad ir īstais mirklis, tad arī jānospiež sprūdu mēlīt. Un trāpi jums neizpaliks. Mājās gribas patrenēties, ir dabūts ierocis, to var arī ar karabīnu darīt. Ja, protams, ja palielinājumu var nogriezt tā, lai ir skaidra bilde līdz sienai. Viens ir uzzīmēt, nu, lai uzlikt mērķi, ir uzzīmēt punktiņu. Bet, nu, tas tāds būtu garlaicīgi ilgu laiku darīt. Tad var zīmēt dažādas ķiņķēziņas. Piemēram, krustiņu, aplīti. Un tad censties ar to mērķēšanas iekārtoju optiku. Un tā kā iet pa aplīti. Tur var būt tāds krūzes izmēr. Aplītis, teiksim, krustiņš no augšas uz leju, pa labi pa kreisi. Tā kā koordinēt to ierocis tur, kur gribas trāpīt. Un, teiksim, tā vairākas reizes izdarot, ir teiksim, tā muskuļa atmiņa trenējās, kad ar visu augumu var lēnu garu dozīt un kontrolēt to tēmekli. Bet jā, loža šaušanā, kur ir stāvošu mērķi ārā, manuprāt, ļoti labs ir stāvēt. Skatīties, kādreiz varot arī, nu, līdzīgi nostājas, ja nav ierocis, paņemt rūkā grāmatu un lasīt stāvus, nevis atlaižoties gultā. Tīri trenēt šaušanas stāvi. Un diezgan labi un būtiski ir pēc tam, ja jūs kādu pusstundu trenēties, izdarīt visu otrādāk. Paņemt otru, ka tai nu, dzīvē šaušana notiek tikai no viena pleca. Ir tā, ka šauri ir abiem gan labi. Tad pastāvēts otru pusi. Tas palīdz mugurē tā kā iztaisnoties apakaļ. Jo šāvējiem pēc definīcijas ir